kādā veidā to arī. Atgādināsim, ka vienotības biroja bijušais vadītājs Normans Orleāns versies tiesību sargājošās iestādēs par to, ka vairākus gadus saņēmis aplokšņu algu. Parādoties šai informācijai atklātībā, opozīcija pieprasīja finanšu ministra demisiju, uzsverot, ka nav nekā kliedzošāka par to, ka iespējamo aplokšņu algu skandālā iesaistīto partiju vada politiķis, kurš reizē kā ministrs nosaka visu finanšu un nodokļu politiku valstī. Tieši vienotība ir galvenais cīnītājs pret algu maksāšanu aploksnēs. Un tieši vienotība ilgas gadus ir tas lielais cīnītājs, tam, ko mēs saucam par ēnu ekonomiku. Visi uzdod daudz būtiskāku un nopietnāku jautājumu. No kurienes radās skaidrās naudas finanses, lai nomaksātu šīs aplokšņu algas un sistemātiski? Kam vienotība kalpoja un par kādiem pakalpojumiem saņēma šos resursus? Par demisu iestājās opozīcijas deputāti, kur nekavējās izmantot iespēju, lai pārmestu ministram arī gauso nodokļu izpildi un ekonomisko stagnāciju. Šobrīd uzņēmēji un sabiedrība gaida konkrētāku rīcību tieši ekonomikas un uzņēmējdarbības konkurētspēju. Ašradena aizstāvībai tribīnē nekāpa neviens no koalīcijas deputātiem, taiskaitā no paša pārstāvētās jaunās vienotības. Ašradens savā uzrunā lielākotās daļu veltei atskaitēja par ministra darbu, tādējādi izpelnoties opozīcijas neapmierinātību. Jautājums par budžeta situāciju šobrīd, un esmu jau teicis, ka... Kolēģi, lūdzu cieņpilni. Tāpēc, ka tad, kad jūs runājāt, Ašradena kungs klausījās. Pievēršoties notikumiem paša partijā, ministrs sacīja, ka vienotība sadarbojas ar pārbaudes institūcijām un norobežojas no aplokšņu algu maksāšanas, kas ir nepieņēmami. Mums tas ir ļoti svarīgi, un ļoti svarīgi, ka tas notiek tieši profesionāli izmeklētāji to dara un veic šīs pārbaudes. Vienotība, vēlreiz es saku, ļoti precīzi norobežojas no šādas lietas, no aplokšņu algu maksāšanas. Mums tas nav pieņemami, un es esmu pārliecināts, ka šīs pārbaudes beigsies šādu rezultātu. Neusticības izteikšanu ministram atbalstīja 35 deputāti, pret bija 47, līdz ar to Ašradens saglabā amatu. Madara Līcija, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.